Līgo dziesmas jau no rīta šodien skanēja Koknesas ielās. Vietējās folkloras kopas dalībnieces devās izbraukumā pa pilsētas ielām, lai apdziedātu un arī pacienātu ceļā sastaptos Jāņa bērnus. Koknesē bija Madara Līcīte. Folkloras kopas dalībnieku brauciens traktoru piekabē pa Koknesas ielām lika apstāties nevienam vien ceļā satiktajam. Līgotāji ceļā devās rītu pusē, mazliet esot vilšanās, ka maz bijis ceļā sastapto Jāņa bērnu. Laikam nebija gaidīts, jo faktiski bija patiešām ļoti maz cilvēku. Pie dažām mājām tikai. Vai arī vēl nav modušies? Par agru. Nu, visi vēl gulēja, gan jau gaidīs tos īsto vakaru un tos ugunskurus. Tāpēc arī kaut kā mazāk, bet citreiz jau ir daudz un vairāk to cilvēku. Folkloras kopu šodien līgoja 12 Koknesas ielās un dziesmu, ko dziedāt, bija gana. Dziesmu ir daudz un vārdu ir daudz, bet mēs jau tomēr esam tādā šajos apstākļos, kad neesam jau vairs jaunas tie vārdi, bet centāmies un repertuārs ir daudz un visāds un melodijas ir dažādas. Man šodien dzimšanas diena. Un jubileja apaļa. Un es šeit tā svinu ar savu vējiem un pēc tam vakarā vēl mājās un viss kārtībā. Un par dziesmām, vai te latviešiem kādreiz dziesmas aptrūkstās? Nē. Izdziedājušies no rīta folkloristi atzīst, ka galvenā svinēšana būšot vakarā. Parasti pie dabas vai aizējam uz parku. Kā kuru reizi, kāda kompānija, kādi viesi ir, kādi cilvēki. Ja sanāk jaunieši, tad vairāk pa mājām. Ja vecāki ļaudis, tad mēs aizējam pie dabas. Brauciens pa Koknesas ielām noslēdzies un dziedātāji dodas māju, lai gatavotos svētku vakaram. Tur Jāni stabuli. Ja tu labi neturēsi stabuli, tad nestabuli. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.